Re, viss ēters ir te! Šķiet, ka līdz oktobrim, līdz rudenim, līdz 1. oktobrim laika vēl daudz, bet patiesību sakot… Nav tik daudz. Nemaz tik daudz vairs nav, jā, kad pāris mēneši ir astīti. Un tieši šodien sākas kāds jauns nogrieznis, gatavojoties Saeimas vēlēšanām. Tas ir saistīts ar deputātu kandidātu sarakstu iesniegšanu. Par to vairāk noteikti arī mūsu kolēģei Madarai Līcītei būs zināms. Labrīt, Madara! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, no pulksteni desmitiem šit vecrīgās Smilšielā partiju pārstāji var doties uz Centrālo vēlēšanu komisiju un iesniegt savus sarakstus kandidēšanai 14. Saeimas vēlēšanās. Un sarunai mums pievienojas vēlēšanu komisijas priekšsēdētāja Kristīna Bērziņa. Labrīt. Labrīt. Sakiet, kā jūs prognozējat, kāda šoreiz varētu būt partiju aktivitāte, vai tā būs līdzīga kā 18. Gadā 13. Saeimas vēlēšanās? 13. Saeimas vēlēšanās mums bija 16 kandidātu saraksti. Šobrīd interesi ir izrādījuši sagatavot kandidātu sarakstu mums 13. Partija apvienības. Nu, skatīsimies, varbūt kāds vēl arī pagūs šajā laikā līdz 2. augustam vēl pieteikties, bet nu, šobrīd ir 13. Es nozīmē, ka aktivitāte varētu būt līdzvērtīga. Uzreiz man arī jājautā par to, kā aizvadīties vēlēšanās. 13. Saeimas vēlēšanās bija ārkārtīgi zema vēlētāju aktivitāte. Var plānot, kā mudināt vēlētājus doties un izdarīt savu izvēli? Nu, jāsaka, ārkārtīgi zema mums bija drīzāk pašvaldību vēlēšanās vēlētāju aktivitāte. Saeimas vēlēšanās bija neliels kritums, salīdzinoši vēl ar 4 gadiem atpakaļ. Bija 54% balsotāju, kas vēlējās piedalīties Saeimas vēlēšanās. Nu, protams, tas ir satraucoši, ņemot vērā, ka tā aktivitāte katru reizi no reizes uz krītas. Diemžēl tādu valstiska programma vēlētāju mudināšanai balsot tam naudā nu, netika piešķirta. Tātad mēs ļoti ceram, ka iesaistīsies gan paši vēlētāji, piemēram, aicinot savus draugus, radus, tie, kas varbūt nav tā izšķīrušies vēl balsot, tomēr pārliecinās viņus doties balsot arī partijām. Protams, ir jāstrādā ar vēlētāju, aicinot viņus balsot. Un attiecīgi arī nevalstiskās organizācijas tiešām mums nāk talkā. Bet pirmo soli vēlētāji var spērt arī šodien. Sakiet, cik ilgā laikā viņi varēs iepazīties ar partiju iesniegtajām programām, deputātu kandidātu, biogrāfijām? Tad jau šodien tad mums ir pieteikušies divi sarakstu iesniedzējuši. Ja viss ar dokumentiem būs kārtībā, tad šos sarakstus jau šodien varēs aplūkot Centrālās vēlēšanu komisijas tieši Saeimas vēlēšanu vietnē. Attiecīgi, nu, visu laiku līdz vēlēšanām un arī pēc tam vēsturē mums šie dati, šī informācija saglabājas, tā kā, jā, var iepazīties. Mūsdienās jau plašas iespējas. Jūs ir nodrošināt vēlēšanu sagatavošanu arī norise. Sakiet, kā veicās ar šo darbu vai Latvijā, cik būs iecirkņu un kā veicās ar iecirkņu veidošanu ārvalstīs, vai tur ir vairākas jaunas izmaiņas? Jā, Latvijā šobrīd vēlēšanu iecirkņu skaits būs apmēram līdzīgs, kā tas ir bijis arī pagājušajā gadā. Mums iecirkņu saraksts Latvijā tiek precizēts uz katrām vēlēšanām, bet viņš ir tāds patstāvīgs. Ārvalstīs gan šobrīd mēs esam nu, tā nedaudz satraukušies par to, ka citās vietās, tātad mums ir vēlēšanu iecirkņu pārstāvniecību telpās, tur saraksts ir zināms, mums būs 41 vēlēšanu iecirknis pēc ārlietu ministrijas priekšlikuma, bet tā otra iespēja ir rīkot, organizēt vēlēšanu iecirkņus ārpus pārstāvniecību telpām, un šī ir tāda pilsoniskās sabiedrības aktivitāte. Ja pagājušās vēlēšanās mums bija 80 šādi vēlēšanu iecirkņi, tad šoreiz pagaidām mums ir tikai kādi 20 pieteikumi, no mēs ceram, ka vēl ienāks, bet termiņš jau tuvojas, tas ir pavisam drīz, līdz kuram var vēl iesniegt, tas ir nākamā pirmdiena, tad 18. jūlijas. Un jā, nu šis ir tāds varbūt satraucošs, bet tā labā ziņa ir, ka šoreiz mums būs daudz ērtāka balsošanas iespēja pa pastu. Tad mēs lietojam vēlētāju reģistru, nebūs nekur jāsūta pases, nav nepieciešams balsojot pa pastu pases vai ID kartes, jo spiedoks netiks nekur likts. Līdz ar to nu ceram, ka ja nebūs papildus vēlēšanu iecirkņi ārpus citām telpām, tad ārpus vēstniecības telpām, tad vēlētāji izmanto šo pastu iespēju. Nu, tagad ir atsevišķi vēlētāji Latvijai ir pauduši satraukumu par to, ka šajā iepriekšējā balsošanā Latvijā būs atvērta tikai 66 iecirkņi. Kādēļ tā? Nu, šī nav iepriekšējā balsošana, Saeimas vēlēšanās tā atšķirās, viņa sauc balsu nodošanu glabāšanā. Nu, vēsturiski tas ir saistīts ar satversmes noteikumu, ka Saeimas vēlēšanām jānotiek vienu dienu. Attiecīgi tādu iepriekšējo balsošanu visos vēlēšanu iecirkņos nu, līdz šim juristi teica, ka tas būtu tad pretrunā ar satversmi. Līdz ar to ir izvēlēts šāds modelis, ka var nodot balsi glabāšanā noteiktos vēlēšanu iecirkņos. Vēlēšanu likums nosaka to skaitu, cik šādiem iecirkņiem jābūt. Pēc administratīvu teritoriālās reformas
vakar mums sanāk jau mazliet vairāk to iecirkņu. Pagājušā saimas vēlēšanās bija 58, šogad mums būs 66. Katrā pašvaldībā viens, un attiecīgi tur, kur ir vairāk vēlētāji, uz pilniem 20 tūkstošiem vēlētāji vismaz viens. Nu, viens. Visticamāk arī lielas rindas? Noteikti, par to mēs tā kā vēlēšanu rīkotāji esam arī satraukušies, un, protams, cilvēkiem būs neizpratne, mēs uz to gatavojamies, bet jā, tā balss glabāšanā nozīmē arī to, ka cilvēks var pārdomāt un nobalsot vēl vēlēšanu dienā vai kādā citā balss nodošanas glabāšanas dienā, ja kaut kas mainās, piemēram, es nezinu, aģitācija uzzina kaut ko jaunu par to sarakstu, par ko jau nobalsojas. Nu, tāds ir tāds risinājums, jā, lai iespēja būtu un nebūtu lielas pretrunas satversmē. Vai ir vēl kādi jaunam, kas būtu jāņem vērā vēlētājiem vai arī partiju pārstāvjiem, kur iesniegs savus kandidātu sarakstus? Partiju sarakstu iesniegšanā daudz nekas nav mainījies, ir tikai iespēja iesniegt elektroniski arī šos kandidātu sarakstus vēlētājiem. Tas lielākais tāds priekšrocība būs tā, ka šoreiz tiešām visi, kuriem ir tikai ID kartes, arī varēs ērti nobalsot, jo nevajadzēs izņemt šīs vēlētāju apliecības, kas varbūt ir prātā no pagājušām vēlēšanām. Mēs nelietosim pasu spiedogus, mums būs tiešsaistes vēlētāju reģistrs, kādu mēs jau izmantojām pašvaldību vēlēšanās, tad katrs vēlētājs tiek reģistrēts sistēmā, atnākot uz vēlēšanu iecirkni, un tas nozīmē, ka viņš vairs nevar aiziet vēlreiz nobalsot uz citu vēlēšanu iecirkni. Visbeidzot, es jautāju, mēs redzam, ka tomēr pieaugs atkal šie saslimtības dati ar Covid. Divas pašvaldību vēlēšanas ir aizdīt šajā Covid ēnā. Vai būsat gatavi arī šoreiz? Nu, šobrīd, protams, mēs ņemam vērā šo faktoru, bet ar Covid rādītājiem tā, ka līdz galam nevar zināt, nu, cik stingriem un kādiem noteikumiem jābūt. Nu, mēs vērtēsim tad vēl šajos atlikušajos mēnešos līdz vēlēšanām, kādi ierobežojumi būtu nepieciešami, nu, visdrīzāk jau neko jaunu neizdomāsim. Ja būs tiešām tā situācija epidemioloģiskā slikta, tad līdzīgi kā pašvaldību vēlēšanās nāksies balsot maskās un attiecīgi arī lietot pārējos individuālas aizsardzības